Sveicināti ar Tonī galā pie ekrāniem. Mēs ļoti labi zinām DJs, mēs ejam tusēt uz klubiem, bāriem. Tas ir tāds čalis lielā mausīmē, meitene, raust kaut kādas kloģas, griež plats, mētā diskus, pasūta visu cilvēku ar saviem pasūtījumiem. Vai vienkārši iztērēt publiku ar lēkāšanu, pat ja pilnīgi neko nemāk. Mēs tāpat arī zinām, kas ir sports. Mēs zinām sporta spēles, katru vasaru spēlēt futbols, volejbols, vai varbūt ziemā mūs interesē biatloni, bobsleji, vai mēs jūtam līdzi par hokejistiem. Šī ziņā mēs paņemam kaut ko no mūsu specifiskā darba ikdienas vai iknedēļas, ieliekam iekšā to sportā, nedaudz kaut ko pamainām, uzmiksējam, kreatīvi pieliekam klāt, un mums ir gatavas mūsu specifiskās sporta spēles ar mūsu izdomu un piegājiem tradicionālajiem sportveidiem. Mēs DJ izklēdējamies savādāk nekā parastie cilvēki. Mēs sportojam. Mēs ņemam pikas un ar pikām metam nevis par mērķi, bet kā mērķi izmantojam vinilu plates, CD diskus, vai vienkārši skrienam pa kalnu un metam diskus miskastē. Nu, kaut kā tā. Gada DJ sporta spēlēs notiksies Kauna slēpošanās trasē Mežezers, kas izceļas ar to, ka viņai ir viena no augstākajām trasēm Latvijā. Kā arī after parties notiksies turpat Latgales pusē, vienā no labākajiem Latvijas klubiem Moonlight. Tiekamies! Rīga Zoodārzā ir jauna žirāfu ģimenīte. Nē. Nedaudz sajūka. Ok, pēc enerģiski pavadītas sporta spēļu dienas, tā izsekos arī after party daļa, tā teikt pēcpasākuma daļa, kuras gaitā 10 stundu laikā piedalīsies 27 DJ. Tas ir, protams, unikāls skaitlis, unikāls notikums. Šajā ziemā, es domāju, viennozīmīgi, ka 27 DJ spēlē vienu vietu. Pasākums sāksies 19:00 vakarā un turpināsies līdz pat 7:00. Tā piedalīsies daudz DJ, tik tiešām tagad nevaru visus pieminēt. Būs Rudais, Plīč, Kaspar Kočker, Lux Intelligent, Ances Virgdiņš, Emberg, arī Eskrēš, Deros, Franzo Kolms, Laso un vēl daudz, jo daudz DJ. Viennozīmīgi, ja es dzīvotu Livanos, ja es dzīvotu Iekapilī, es jau tagad sāktu domāt, kā lai izplina savu maršrūtu, lai varētu noturēties 10 stundas un noklausīties visus. Tā kā gaidam visus tur. Ir ļoti patīkam to, ka DJ nepaliek malā un cenšas organizēt šīs nestandarta aktivitātes paši priekš sevis. Es domāju, ka neviens līdz šim nebija dzirdējis, kas ir DJ sporta spēles, tāpēc jums visiem ir jābūt tur, lai novērtētu, kā DJ spēj organizēt labus pasākumus. 2010. Gada DJ ziemas sporta spēles atbalsta portāls Draugen.lv, enerģijas dzēriens Red Bull, klubs Moonlight, DJ Tehnikas veikals diskomānija. Un tātad tiekamies mēs visi, un vislielākā DJ koncentrācija noteikti būs sporta un atpūtas bāzē Mežezars, kas ir pie Pļaviņām. Un pēc tam, protams, visi dodamies uz Moonlight klubu 6. Februārī, sākot no 12. Aha, man tur bija jāskatās. Vai saku pietupies, viņam vienkārši. Nē, runājam viens ar otru, ballējamies. Arī viens otram uzspēlējam kādu dziesmiņu. Rudeķi. Nē, bija labi. Mēs DJ izklēdējamies nedaudz savādāk nekā parasti cilvēki.
Ne, sākums bieloši. Jo mēs sākam par mani. Mēs sākam ar mieru.